Tātad jautājumi no Ļeņingradiešiem Robertam Gobziņam no Imanta. Ko tu darīji pirms tavu ienākumu bija saistīta ar mūziku? Es zinu, ka tu esi pēc profesijas mūrnieks un pabeidz augstskolu kā kultūras pasākumu režisors. Gāju skolā. Vecāku kabatas nauda un par citiem mums skauda. Bet vairs neko. Es jau tāds dīgdienis esmu. Tu esi mūrējis? Jā, padomju armijas laikā un arī pirms tam skolā mācību kombinācija mums bija, kur mēs apguvām dažādus arodus. Un tad viens no tiem bija arī tas mūrnieka arods. Kur tu dienēji? Kurā punktā? Es tā, kur pagadījās arī. Kur sūtīja. Es tā izvairījos vienu gadu, bet tad man saķēra un ar varu aizveda. Tā kā vajag mobilizēties. Kad ir kaut kāds grūtības, lai tās pārvarētu, es atceros, kā pamodināt rezerves. Ļeņingradiets ar vārdu, kas sākas ar burtu B, jautā, kur paliek lietus, kad tas nolīst uz asfalta? Es pajautāju to savam vectēvam, viņš zina, kur paliek lietus, kad viņš nolīst uz asfalta. Un vectēvs atbildēja, Runājot par vectēviem, kāpēc biezais vectēvs saucās viens no taviem albumiem vai izlasēm precīzāk? Nu, tā arī lingvistiskā filozofija tā ir, jo tur bija dziesma Ziemassvakars, tur Ziemassvakars, biezā miglā, man liekas, biezais vectēvs bija uzreiz. Kāpēc vilks govī nokod kāju? Nu, lai nelien, kur nevajag. Tur jau bija vienošanās tomēr jau agrāk tāda nostriktēta, kad vilks mežā un govs pa pļavu. Kā radās šis teksts? Visā Āfrikas tauta, visu pasauli dziedāja slavas dziesmu, jeb sajūsmas dziesmu par brīvību, kad Nelsons Mandela iznāca no cietuma un viss dziedāja Welcome home, Mr. Mandela, welcome home. Nu, welcome tad welcome. Nu, tad, ko tā latvietis sapratīs? Mārtiņš R. jautā, kā risinājās iesaistīšanās dzelteno pastnieku sastāvā? Mēs dziedājam korī kopā ar dzelteno pastnieku, Taustiņnieku Zigi bija Kirova rajona jauniešu koris, kur bija Garanči, diriģenti Anita Garanči un Jānis Garanči. Un mazā Elīnija toreiz arī bija nāca tā kā uz mēģinājumiem, tā kas tagad dzied smuki. Un Zigis tad aizgāja uz mēģi pie pasniegumu, teica, ka korī tur viens džeks uzradies, kurš tur baigi tur močī kaut ko interesantas lietas. Un tad viņš teica, nu tā lai nāk pie mums uz mēģi un uzaicināja. Tad mēs arī sadarbojamies. Zvejnieku kolhozu uzvaru pagrabos. Cilvēkam atkal ar pseidonīmu B. Tu visvairāk asociējies ar Zvaigznīšu brīdi, un esot bijis mēģinājums Zvaigznīšu brīdi atjaunot radio Naba kopā ar Arni Kundziņu. Un vai mēs vēl kādreiz to dzirdēsim kaut kur? Jā, kā tik kādam vajag. Mēs jau varam sapulcēties, ja kurā brīdī arī pa brīdim sapulcējamies, un ja vēl to palaiž ēterā, tur... Šis tas varētu arī iepērļoties. Par palaišanu ēterā arī to esi saskāries ar cenzūru, un tavu gabali vai dzeltenā pasnieka gabalis, tagad precīzi neatceros, ir cenzēti nelaist ēterā. Kur tie bija gabali konkrēti? Nu, nemitīgi. Gabals pēc gabala. Tā, nu, gandrīz visi, es pat teiktu. Un, piemēram, dzeltenā pasnieka dziesma čemodāns ir regējs skaists tāds. Čemo, če. Modāns, un tad nedrīkst tā locīt čemodānu. Ko nozīmē veremem, veremem, iškaldi, kaldu? Tas no kurienes tu turks jautā, kal, nu, turku pilots. Nu, prasa, nu, kāpēc gan tā, un no kurienes man tas. Nu, tā, tas tā kā izmisums vairāk tāds. Viens no mūsu publisko interviju veidotājiem Herbe jautā, Ja tu būtu koks, kāds koks tu būtu? Kā jau dzirdējāt, korķa koks. Es labprāt būtu korķa koks. Un vēl viņš grib zināt, kā ir tad, kad putni resni tavos zaros sēž? Nu, diezgan bēdīgi ir. Nu, būtībā nu, tā ir matērijas pretestība, kas jāņem vērā, ja? Un tas ir Aristoteles, un tas ir matērijas pretstības likums, ar ko mēs ik pa brīdim saskaramies savos plānu īstenošanas pasākumos ar to.
Bet uz matēriju nevajag dusmoties, jo viņi tiec pēc formas. Tas ir kaut Platons. Es zinu, ka tev garšo konfekts vāverīta, bet tad cilvēks viņš grib zināt, vai tev garšo konfekts lācītis. Lācītis nevisai, man tās vafelītes tur traucē. Jo, nu, glezna jau spukāka ir uz, tā, uz tiem lācīšiem, ja? Tas tā, nu, ainava, tas iepakojums, bet iekšā vāverītei tomēr foršāk ir iekšā. Kas veicina un rosina tavu daļradas tekstu radīšanu? Nu, tam, nu, ka miers ir, ka, nu, ka nav nekādu strjomu vai nu, kaut kādu, kā saka, matērijas pretestību daudz, tad arī viss mierīgi. Pats no sevis rodās. Galvenais to prātu atslēg, nu, ieliek galvu tumbačkā un močī. Par to, kā tev radās doma par dziesmu fonētisko tulkošanu, tev izstāsti intervijā, bet varbūt tu varētu izstāstīt, pēc kādiem principiem tu izvēlējies dziesmas, ko tulkot. Piemēram, man savajā benzīns. Ik uz soļa katru, nu, katru dienu izdzirdu kādas dziesmas, un man viņas kaut kā savādāk skan. Viņa, nu, kā svārstība, tā mūzika izskan pasaulē, un es kā uztvērējis, tad viņu uztveru. Uztveru un apstrādāju, un uzreiz raidu tālāk. Un man šī apstrāde notiek diezgan ātri, un tāpēc es arī, nu, bieži vien jau uztveršanas brīdī jau dzirdu viņu savādāk. Robert, kad būs jauns albums? Nav neviens iznācis kopš 2002. Gada. Nu, katru dienu jau var pagatavot albumus tagad. Cik tur kā darba, ja? Rip. Burn un visi tās pogas saspiež un albums gatavs. Vai cilvēki ikdienā tā kā saprot tavas pēdles? Nu, man jau būtu gaužām bēdīgi, ja, kā, ja saprastu tā visu. Nu, tā, nu, tad jau, tad es būtu koks točna. Koks ir koks, nav lepnuma, nav prāta un veltīgi ir padomus tam dot, bet arī sirds. Ir reizēm muļķē tāda, sirds reizēm pati sevi nesaprot. Tas ir dzejolis. Robert, mums ir tāda tradīcija, kad publisko interviju noslēgumā muziķi mums sniedz nelielu priekšnes, un varbūt varētu palūkt no teviem kādu freestylu, a capella, no kāda no taviem hitiem. Klaviers gan ir atskaņotas. Bet... Mēs jau ar cīrulīti te laidām, jau ar dibaniem. Jau, tā kā, par cīrulīti dziesmu, bet es domāju, ka mēs varētu, nu, man tie ir karokes. Tā kopā varētu visi. Tā. Šeit ir, iedosi bītu. Šeit ir instrukcija. Lasi. Nu, tad... Un... Visas mantas zemes nopostīs kāds. Malos līdā, lielais, mazais saminis. Un nevienu pašu nav man atstājis. Tagad otrais pants. Kas tas ir? Viens, divi, trīs un... Tie ir rasnie putni, kuriem sēnes skauž. Tāpēc katru nakti viņi nāk un lauž. Nolauž bārā vikas, nolauž bērzlapēs. Un pat ne. Un pat ne ēdamas zaļās mušmīrēs. Tas, nu, varbūt, ka bija ēdamas, nevarēja zināt. Labi, ko tad darīt ar tiem putniem? Vai man mežā būtu, ja ir rīkos lasts, bet ja pasniegts iekrī, tad man nenāk pasts. Var jau būt vēl ļaunāk. Varbūt paies gads, un tad nākoš rūdēn iekritīšu pats. Bats. Paldies visiem, kas piedalās mūsu kopīgajā orģestrī. Paldies Robertam Gobziņam un tiekamies nākam trešdien uz nākamo interviju. Jo, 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 jo.